Šajā sērijā rīt sākam ar akvaparka apmeklējumu, kur bērni baudīs ūdenspriekus, bet es saunu kompleksu. Pēcpusdienā iepazīsim Bāzeles vecpilsētu un nākamajā dienā tiksimies ar saviem draugiem Artūru un viņa ģimeni. Viņš mūs ir uzaicinājis apskatīties vienu no skaistākajiem Šveices ciematiem ar nosaukumu Grujers. Un šajā ciematā ir arī Gigera muzejs. Giger ir Šveices mākslinieks, kas ieguvis Oskaru, bet vēl pēc dienas dosimies uz pasakaini skaisto ciematu Lauterbrunnen. Labrīt, mūsu skatītāji! Mēs tagad ēdam brokastis un tūliņ iesim peldēties un jums labu apetīti! Kā jau Rodis pirmī teica, šodien mums ir peldēšanās diena. Ja jau ir skolnieku brīvdienas, kādai dienai ir jābūt arī pakārtotas jauniešiem un bērniem. Un šodien mēs braucam uz vienu akvaparku, saucās Aqua Basilea. Dodoties ceļojumos, mums ir ļoti daudz jauni draugi un ir sadarbības partneri, un kuriem mēs gribam aizvest kaut ko garšīgu, kaut ko foršu Latvijā ražot. Tādēļ mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir sadarbība ar firmu Puratus, un mēs varam gan uz Šveici, gan uz Seišelu salām aizvest Latvijā ražotus ievārījumus. Pūras ievārījumu. Lieliski, tas būs lielisks, skaists un ļoti garšīgs prezents mūsu sadarbības partneriem un draugiem. Paldies! Vai paši ceļojums? Esam atbraukuši līdz akvaparkam Basilejā. Mums šeit ir jāsatiek Maikls Mihails, kurš ir cilvēks, ar kuru mēs esam vienojušies, kad viņš mūs ielaiž šeit iekšā, atļauj arī uzfilmēt. Katru reizi mēs, kad braucam, mēs saviem sadarbības partneriem atvedam kādas dāvanas, arī šī reize nav izņēmums. Esam atveduši dažādus smēniņus no Puratus, no Pūres. Tad gaidām Maiklu, ka mēs viņu satiksim. Un Lotiņa varēs pasniegt viņiem šo dāvanu. Mums tādas dāvanas ir 4, mums ir dažādi sadarbības partneri šeit Šveicē. Arī draugi, ko mēs satiksim. Un vienmēr ir liels prieks atvest kaut ko garšīgu, tiešām ražotu Latvijā un tiešām no Latvijas. We have a small gift for you. It's homegrown berry jams from Latvia. Thank you very much. Wow. Thank you very much. Enjoy your day. Have fun. Thank you very much. Aqua Basilea ir viens no lielākajiem un iespaidīgākajiem akvaparkiem Šveicē. Tas piedāvā dažādas ūdens atrakcijas, tostarp 8 aizraujošus ūdens lidkalniņus, viļņu baseinu un relaksācijas zonas ar termālajiem avotiem. Papildus ūdens izklaidēm apmeklētāji var baudīt arī saunu un spa kompleksu, kas nodrošina atpūtu un labsajūtu visai ģimenei. Aqua Basilejā saunu kompleksā ir pieejams 12 dažādas saunas, tostarp somu karstā sauna, kalnu namiņa sauna, jūras sauna un zemes sauna. Papildus saunām kompleks piedāvā arī tvaika pirtis, aromātiskās grotas un apgaismotus āra baseinus, kas nodrošina pilnīgu relaksāciju un atpūtu. Labs ātrums! Sākumā lēni, tad tā kā brīvais kritiens pašā augstā bija.
Akvaparks ļoti patika, tur bija ļoti ātri daži, bet visi vēl bija tādi mierīgāki un forši braukt lejā. Un vēl man ļoti patika viens lidkalniņš, Amazons. Viņš bija gan iekšā, gan ārā, tā kā Tropical Islands kā bija. Un vēl bija tā kā Ozolniekos tā trasa, kur tu varēji skriet visur apkārt pa tajiem pūšļiem. Es gribētu, lai tajā samita centrā arī atļautu bērnus, jo es tur būtu visu to laiku vienkārši pavadījusi. Viņš bija tik glauns, es viņā gribētu. Esam tikko iznākuši no akvaparka Akvabazilejā. 6 stundas nodzīvojāmies. Es pa saunām, jaunieši pa baseiniem un pa slidkalniņiem, protams, ir neliels sagurums. Pēdējā laikā lietojam tādu spirulīna Nord. Šis spirulīns atjauno spēkus un atjauno enerģiju, kad jūs esat saguruši kaut kur un šādu nelielu pudelīti vai tādu kā Lotei, viņai ir vēl mazāk. Ir iespējams paņemt kaut kur līdz ceļojumos. Es jau viņu dzeru jau kādu laiku un tiešām viņš man ļoti palīdz, bet bērni izmēģinās viņu tikai tagad, kamēr mēs gaidām Rodrigo. No Lote, tavs pirmais iznāciens. Ļoti saldi. Salds? Šitais ļoti labs. Nu ļoti salds. Garšīgs. Neaizies gulēt pa nakti. Rodis arī vēl nav mēģinājis un nav garšojis. Viņš teica sākumā, ka man ir bail, kā viņš izstāt, bet pagaršot. Bedīs dzēriens ir labs, ļoti salds, ļoti garšīgs. Dienas deva 2 ēdamkarotes. Šī sirupa Salds. aizstāja, vai ir tikpat daudz dažādu minerāļu un dažādu labu vielu, kā 500 gramos krāsaino dārzeņu. Tā kā Rodis mums nekad dienā neapēd tik daudz dārzeņus, tā kā izdarot vienu spirulīnu Nord dienas devu, viņš uzņems ļoti daudz labas barības vielas. Braucam, un Rodis saka, iedomā nākal iedzer to stenolainu. Rodim iegaršojās stenolains. Vienīgi, Rodi, tas nav stenolains, bet tas ir spirulīns. Līdzīgi vienādi burti sākās, bet bišķi savādāk. Mēs tagad esam atbraukuši uz Bāzeles centru un patreiz tik ļoti novērtējam to, ka iepriekšējās 2 dienas mēs savu automašīnu varējām atstāt viesnīcas stāvlaukumā, pazemes stāvlaukumā un ar tramvajiem braukt tur, kur acis rāda un kur mēs gribam. Tagad ir tā, ka jā, svešā pilsētā, ja es un nezinu, kurā vietā ir kāds stāvlaukums, un tad atrast nav baigi viegli. Vienkārši braucām centrā iekšā un netīšām atradām. Protams, otrs ir šeit Šveicē, nezinām, atnākot apakaļ. Protams, cik mums būs par jāmaksā par šo stāvlaukumu. Toties zinām, viesnīcā mēs turam, cik gribam. Un mums tas ir bez maksas. Tagad esam uzlikuši telefonā navigācijā, kad ejam, kur ir vienīgā velosipēdu īre, kas patreiz vēl strādā. Apstīsimies. Varēs ko izīrēt, nevarēs. Varēs kādu stundiņu pavizināties. Mums sanāks, nesanāks. To tūlītām redzēsim. Esam atnākuši uz īsto vietu. Un kā redzam, mums nav neviena velosipēda. Mēs esam vispār laukuma vidū. Nav neviena velo bodas, neviena velo izīrētā, nekā šeit nav. Mēs esam īstenībā normāli apčakarēti, apvainojušies uz rīteņu īrētājiem. Esam atbraukuši ar tramvaju uz pašu centru. Noteikti, ka pastaigāsimies šodien ārā. Ir silts, pirmīt rādīja plus 24 grādi. Vakar redzējām netālu. Tagad katrs rīts mums sākas ar spirulīnu. Nu ko, labrīt no rīta. Šodien ir nedaudz agrāks kā citus rītus. Mēs esam piecēlušies jau uzreiz nedaudz pēc 6. Esam pēduši brokastis. Un tagad mums ir jābrauc uz vienu vietu, kur mēs tiksimies ar Artūru. Ar Artūru un viņa ģimeni. Viņš mums izrādīšot kādu muzeju un pastāstīs vēl, ko mums skaistu un foršu redzēt. Tajā reģionā, uz kuriem braucam, apmēram 2 stundas jābrauc. Bet nevar saprast, kādēļ bērni vienmēr, nu kad iesim, parasti viņi vienmēr grib gulēt. Vienmēr viņi saka, davai vēl bišķi atpūšamies. Tad viņi saka, kad mēs iesim uz mašīnu? Tad, kad atnācām, es sapratu.
Izrādās spirulīnu gaida abi divi, kad varēs iedzert. Viņiem laikam nezinām, kas viņam vairāk ir iepatīcies, tā spirulīna saldā garša, vai tā tiešām tā enerģija un tas mundrums, ko dod šīs bagātīgais sīrups ar daudzām labām vielām. Kā arī dzirdi, to balsi īsti nav atnākus vaļā, jo man īslas tabletes bija palikušas mašīnā. Tūlīt arī iedzersim īsla tableti. Lai mums balstiņa atnāk vaļā, tad mēs iedzeram spirulīnu, lai mums ir enerģija un negribētos gulēt. Liekam navigāciju un laižam ceļā. Interesanti, kad katru rītu, divi tikai rīti ir bijuši, kad mēs braucam šajā virzienā. Jau mēs nedaudz esam nogriezušies citā virzienā, bet izbraucot no Bāzeles ir 3. vai pat 4. tunelis, kurš ir 3 kilometri. Un sanāk, kad izbraucot šim tunelim cauri, izbraucam tādam kā kalnam. Un ja Bāzeles pusē ir diezgan tāds gaišs un tāds, pat var teikt, kad ir saulīte, tad izbraucot cauri ir uzreiz baigākā migla. Uzreiz ir jātīra logi, jo ir diezgan mitrs. Bet sanāk, kad austrumu laikam saulīte vēl netiek iekšā šajā pusē kalniem, un tādēļ laikam šeit ir visu laiku migla. No rītiem tā ir migla un tāds tā kā dūmakains. Bet apakai braucot jau, protams, viss ir saulains, bet esam tagad nedaudz pabraukuši tālāk, un te jau ir mākoņi, bet ir arī spīd cauri saulīt. Izskatās, ka šodien būs foršs laiks, pat reiz ārā ir 14 grādi. Esam atbraukuši uz mazu ciematiņu ar nosaukumu Grujeres. Ja es pareizi, protams, izrunāju. No apakšas izskatījās sens ciematiņš kalnā Klintī. Braucam uz vienu muzeju. Bet Lotiņš jums izstāstīs, kas pa muzeju, jo viņai ļoti patīk filmas, un viņai pielīp tie nosaukumi filmu. Es to redzējuši. Nē, nāksies noskatīties. Ne? Interesants fakts no ceļojuma bodas. Grujers ir skaists viduslaiku ciemats Šveicē, kas slavens ar savu sieru, vēsturisko arhitektūru un mākslas muzejiem. Tas atrodas Frīburgas kantonā uz neliela kalna ar burvīgu skatu uz apkārtējiem Alpiem. Ciemats ir pilnībā gājēju zona bez automašīnām un ar savu bruģakmens ieliņu un veco ēku atmosfēru izskatās kā no pasakas. Ciems ir pasaules slavenā Grujeras siera dzimtene. Šo sieru plaši izmanto ēdienā fondī, ko vēlāk arī garšosim. Tāpat arī šeit ir siera darītava Maison du Gruyère, kur var redzēt, kā šis siers tiek gatavots. Grujeras pils ir viena no labāk saglabātajām pilīm Šveicē. Tā celta 13. gadsimtā un piedāvā bagātīgu vēsturi, sienu gleznojums un skatu uz apkārtējiem kalniem. Bet netālu no Grujeras atrodas Molesona kalns, 2002 metri virs jūras līmeņa, kur var doties pārgājienos, slēpot vai baudīt panorāmas skatu uz Šveices ezeriem un Alpiem. 2021. gadā Grujera ieguva titulu labākais turisma ciemats. Ienācām šajā mazajā ciematiņā. Tā, ja apkārt nebūtu automašīnas, tāda sajūta būtu, ka šis ir kāds filmēšanās laukums, kur filmē kādu senlaicīgo filmu. Tas ciematiņš bija ļoti vecmodīgs, un man patīk vecmodīgi ciematiņi vairāk nekā tie modernie tagad, jo modernie ir vienkārši kā kluči. Šis bija ļoti smuki un varēja redzēt visas tās tradicionālās mājas vēl. Mēs esam atnākuši uz Gīgera muzeju. Gīgers uztaisīja filmām Aliens tos ciprinētiešus. Mēs redzēsim viņu statujus un zīmējumus. Ejam iekšā, apstīsimies viņa mākslas darbus. Gīgera muzejs atrodas Grujeras ciematā Šveicē, un tas ir veltīts slavenajam šveiciešu māksliniekam Hansam Rūdijam Gīgeram, kurš vislabāk pazīstams kā svežzemnieka Alien dizaina autors Ridleja Skota ikoniskajā filmā Alien 1979. gadā. Viņš bija daļa no specefektu komandas, kas ieguva Amerikas Kinoakadēmijas balvu par vizuālo noformējumu. Gīgera muzejs ir ierīkots 17. gadsimta Château Saint-Germain pilī, kas rada unikālu kontrastu starp vēsturisko arhitektūru un Gīgera tumšo futūristisko mākslu. Muzejā var apskatīt ne tikai slavenās biomehāniskās gleznas un skulptūras, bet arī mākslinieka mēbeļu dizainu, filmu rekvizītus un pat viņa privāto mākslas kolekciju ar darbiem no Salvadora Dalī un citiem avangārda māksliniekiem. Muzejā ir apskatāmi autentiski Alien filmas konceptuālie zīmējumi, skices un modeļi, tostarp Gīgera Oskara balvu iegūšais darbs pie ikoniskā ksenomorfu radījuma dizaina. Tieši blakus muzejam atrodas Gīgera bāra, kur interjers ir kā ieiešana mākslinieka seriālajā pasaulē. Visa telpa ir veidota ar viņa slaveno biomehānisko stilu
ar skeletveida griestiem un futuristiskām mēbelēm. Muzeja kolekcija nav domāta vājākas nervu sistēmas cilvēkiem. Daudz no Gigera darbiem ir tumši, sirreāli un pat biedējoši, atspoguļojot viņa unikālo skatījumu uz pasauli. Līdz šim par Gigeru es nebiju dzirdējis neko, bet, protams, filma ir redzēta sen apakaļ un, protams, ir zināms arī par kādu filmu viņš ir saņēmis Oskaru. Bērni tagad to filmu grib noskatīties, bet, protams, tie zīmējumi ir crazy, traki. Īstenībā ir tāds jautājums. Ja cilvēks ir dzīvojis Šveicē un apkārt ir tik daudz skaistuma, tad kur rodās tās idejas par to, ko viņš tur zīmē? Mēs esam iznākuši no Gigera muzeja, un tagad ļoti interesanti bija. Gandrīz visas tās bildes bija tādas pašas, bet ne tādas pašas. Izskatījās, ka tas Gigers bija psihopāts vai satanists. Gigers tos bildes tā zīmēja, kad viņa sieva pati sevi nogalināja. Sērijas turpinājumā kopā ar Artūru uzēdīsim tradicionālo siera ēdienu fondue un dosimies Itālijas virzienā ar cerību iebraukt Itālijā, bet diemžēl. Toties nākamajā dienā brauksim uz ciematu Lauterbrunenu, kas ar savu skaistumu ir iedvesmojis pat grezenu pavēlnieku autoru. Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumgoda.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumgoda.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā dodamies uz akvaparku un baudām ūdens priekus, bet dienas otru daļu pavadām Bāzeles vecpilsētā. Nākamajā dienā braucam uz Grujers ciematiņu, satiekam draugu Artūru ar viņa ģimeni un iepazīstam Gigera mākslas darbus. Mēs tagad iesim mēģināt jaunu franču ēdienu, kuru sauc fondue, un tas ir kausēts siers ar maizi. Viņš jau ir vai tikai tagad sāksies? Jau ir, jau viss? Nu īstās, ko mums tur īsti atnes? Es tā kā nezinu. Maizi vajag vairāk. Fondue atnes. 2 sieri sajaukt kopā ar, laikam tur ir baltvīns bišķīt, var sameloties. Laikam baltvīns nedaudz ir un 2 sieri. Un tad viņš tad mērci jau nēd. Nu tā. Ok. Neliela demonstrācija, kā tas jādara. Ja mēs jau zinām. Jūs zināt, jā jau? Ten. Jāpatirina uz riņķi, lai nepiedeg pie apakšas. Noņem nost. Un tad viss ir. Nu ko, šāds ēdiens vēl nav mēģināts, bet nu tūlītām pamēģināsim, pagaršosim. Tā. Labi. Mēģināsim. Pārāk daudz. Nu ko? Nu, garšīgi. Jā. Var just to vīnu. Tāds bišķi skābens. Pēcgaršā kā bišķi tā kā rūgtens viņš ir, bet garšīgi. Tieši kā viņš sauca? Fondue. Ja brauc uz Šveici. Šis ir vairāk Šveicai vai Francijā? Abās? Gan Šveicai, gan Francijā. Fondue. Mums ir noteikti jāpagaršo šis siera brīnums.
tas bija ļoti garšīgi, bet Artūrs un tētis visi ielika pašā galā un maisīja visu. Un, kad es tā pamēģināju, man tā negaršoja, jo bija pārāk daudz sieras. Es vienkārši paaugšu bišķi dabūnu sieru un apēdu. Ko, jāsaka jums paldies par sieru, ko mēs nogaršojam franču vai šveicu sieru. Mums tu pretī ir puratus dāvaniņa zapte. Ievārījums Latvijā ražotu augļu, ogu zaptes. Ceru, ka jūs ģimenei noderēs. Vitamīnu uz ziemu tagad. Kas jāsaka, do 5. Lai veselība arī jums un latviešu ievārījums jums noteikti ziemā noderēs. Paldies. Šādi 3 ievārījumi ir katrā dāvana maisiņā, ko mēs vedam uz ārzemēm, dāvināt mūsu draugiem vai mūsu jaunajiem sadarbības partneriem. Un kurš tad nezina pūras ievārījums, jo kopš 1994. gada pūri ir pazīstami ar saviem ievārījumiem. Un, protams, ka jebkurš Latvijā ir nogaršojis šos ievārījumus. Viņiem patreiz ir tuvu 100 dažādiem produktiem, un, protams, ka viens no populārākajiem ir pūras ievārījumi. Un viņiem ir 13 dažādas garšas. Bet ja arī tu skatītāji esi kāds ražotājs un tu ražo ko garšīgu vai ko interesantu un vēlies, lai mēs tavu produktu aizvedam uz ārzemēm, droši raksti mums. Mēs noteikti tavu produktu aizvedīsim uz ārzemēm un uzdāvināsim kādam no mūsu draugiem vai mūsu sadarbības partneriem. Esam atvadījušies no Artūra un viņa ģimenes. Esam forši pavadījuši dažas stundas kopā un tagad dodamies uz vēl vienu vietu, kur mēs pārbrauksim pār... Kas tas ir, Rodi? Es Rodi! Un tagad Artūrs ieteica vēl vienu vietu, vēl vienu kalnu pārēju, kur aizbraukt, esot ļoti, ļoti skaisti. Pēc ziemas tur esot izšķūrēti milzīgi tāda, ka sniega blāģi, esot gandrīz kā bobsleja trasa, pa kurieni braukt. Nu, apstīsimies, kā būs tagad rudenī, bet turpat blakus uzreiz ir Itālijas robeža, un šodien gan. Ja viss sanāks un viss mums labi izdosies, tad šodien mēs iebrauksim Itālijā. Artūrs atsūtīja vienu vietu, kur esot ļoti, ļoti garšīgi itāļu pizza. Tā kā dodamies Itālijas virzienā. Jā, nu mums sanāca baigais aplausiens, baigais. Mums palika 20 km līdz kalna virsotnei, līdz pārējai, kur mēs redzētu tiešām skaistus un sniegotus kalnus, bet ceļš ir ciet. Un blakus uzreiz ir viens tunelis, maksas tunelis, pa kuru varēja iebraukt Itālijā. Sanāk 51 franks, turp apakaļ, tas ir apmēram 55, pat nedaudz vairāk eiro. Tikai, lai mēs izbrauktu cauri tunelim, iebrauktu Itālijā un atbrauktu apakaļ. Tā kā mēs izvēlējāmies griezties atpakaļ, braukt, nu, ja nesanāca, tad nesanāca. Mums vēl rītā viena diena ir priekšā, kad mēs brauksim vēl Šveicē pa vidu iekšā un iespējams redzēsim vēl daudz smukus. Mēs tā ļoti ceram, ka redzēsim daudz. Mēs arī šeit domājam, ka redzēsim. Bet, nu, cerams, ka rītdiena mums izdosies un mēs redzēsim daudz skaistu vietu un noteikti ir jāredz viens lielisks ūdenskritums, kas ir manā tādā top sarakstā, ko es noteikti Šveicē gribu redzēt. Tā kā visas cerības mums tagad ir uz rītdienu. Virzamies lēnām mājpusē uz Bāzeli, bet Artūrs saka, ka varot aizbraukt vēl līdz pilsētiņai Lucernai. Esot ļoti skaista, veca, sena vecpilsēta, un esot tāda interesanta tilta, un esot arī, ja arī mēs netrāpīsim pa gaismu tur, tad esot vakarā tas viss ļoti skaisti izgaismots, un esot vērts turien aizbraukt. Nu, protams, Itālijā mēs netikām, kalnu pārējā mēs šodien netikām, nu tad aizbrauksim vismaz līdz Lucernai. Ļoti cerams, ka lietus nelīs, un ka tiešām mēs kaut ko skaistu tur ieraudzīsim. Jā, cik dienas pirmā puse mums paveicās ar skaistiem skatiem, ar superīgu ciematiņu, ar interesantu muzeju. Tik dienas otrā puse kaut kā mums tā īpaši nepaveicās. Netikām Itālijā, netikām uzbraukt pārējā. Bija ļoti tālu jābrauc un atbraucām uz Lucernu un šeit ārā lietus līst. Bet nu neko, izēsim vismaz kādu mazu līkumu, lai varētu teikt, ka esam Šveices Lucernā bijuši. Varbūt neko baigi daudz neredzēsim, uzkāpsim uz kādu tiltu, vismaz uz upes,
un dosimies apakaļ uz viesnīcu. Labrīt no rītā, mēs vēl joprojām esam Šveicē. Mēs esam ceļā uz vienu mazu ciematiņu, mazu pilsētiņu, kas atrodas starp ezeriem un arī netālu no kalniem. Un šī ir tā vieta, ko es noteikti gribu redzēt, kad esmu šeit. Tādēļ esam izvēlējušies vienu viesnīcu, kas ir ļoti, ļoti tuvu šai vietai. Tagad mums ir 130 km līdz viesnīcai, kur mēs apmetīsimies. Un pēc tam skatīsimies pēc laikapstākļiem. Brauksim dziļā kalnos iekšā vai atstāsim to uz rītdienu. Jā, nu mēs iebraucam tādā ciematā. Rodis pat saka, vai mēs neesam nokļuvuši sapnī. Nu, tas, kas te apkārt ir, es ļoti, ļoti ceru, ka vēlāk tā migla nedaudz izgaisīs. Un mēs varēsim jums parādīt. Nu, tas ir tas, ko es arī gribēju redzēt, ko es noteikti gribēju redzēt. Nu, beidzot mēs to redzam un beidzot mēs to varam baudīt. Mums ir norezervēta viena viesnīca. Un rāda, kad ar autobusu turien aizbraukt nevar. 8 stundas ar kājām. 8 stundas ar kājām jākāp kalnā. Nu, tā nevar būt, ir jābūt kaut kur. Nu jā, vienā vietā mēģinājām braukt, bet sapratām, tā nav īstā vieta, un tur apakšā rakstīts: jūsu GPS rāda nepareizi, šeit tālāk aizbraukt nekur nevar. Nu, tur ir vietējo cilvēku zonu, tad mēs domājam netraucēsim, bet nu, kaut kādā veidā jau pie viņiem tur augšā aizbraukt var, bet tikai kādā veidā. Satikām vienu cilvēku, kas stāv autobusu pieturā, mēs viņam prasam. Izrādās, ka mums ir jātiek uz kādu pilsētiņu, kur ar automašīnu tiešām nevar nokļūt. Mums esot jābrauc tagad uz tramvaja stāciju kādu, jāatstāja automašīna. Un kaut kur kalnos augšā ir jābrauc ar tramvaju. No, tas tikai būs piedzīvojums. No mūsu 4 somām esam salikuši 2 somas, tās galvenās, kādas mums mantas ir vajadzīgas līdz kalnos. Mēs šeit mašīnīti atstājam uz 1 dienu. Tālāk, diemžēl, mašīnīti ar mums netiek. Un mēs brauksim aptuveni kaut kur tur kalna augšā. Kaut kur tur. Grūti parunāt, nezinu, kā jūs man zinat, bet te lejā ir tā upe, tik skaļa ir. Bet nu vairs nevaram nociesties, mēs ejam uz vilcieniņu, meklēt vispār, kur ir vilcieniņš, un brauksim augšā kalnā. Nu, šī laikam ir otrā reize dzīvē, kad uz viesnīcu mēs ar automašīnu nevaram piebraukt. Pirmā bija Slieškijas doms Slovākijā, kad ziemā mums atbrauca pakaļ ar sniega možiem un veda augšā. Tagad ir otrā reize, kad mums ir jābrauc kalnos augšā, bet ar vilcieniņu. Samaksājām 16 eiro par mums 3, tātad 7,20 franki, apmēram 8 eiro ir no pieaugušā, un tikpat 8 eiro ir no 2 bērniem, tātad viņiem ir 50% lētāk. Domāju, visu laiku mēs sapnī esam, jo tur arī cilvēks domāja, kad sapnī bija, jo viņš no tā visa izdomāja uztaisīt filmu Lord of the Rings. Es aizmirsu, kā ir latviski tā filma. Un tā tiešām pasaka tur ir. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Lauterbrunn ir pasakains galamērķis, kas vilina ar savu dabu, alpu skatiem un mierīgu atmosfēru. Lai gan Lauterbrunn ir populārs turistu galamērķis, ciematā dzīvo tikai aptuveni 800 iedzīvotāji.
Neskatoties uz mazo iedzīvotāju skaitu, šeit darbojas vairākas viesnīcas, kafejnīcas un pat mazi ģimenes uzņēmumi, kas apkalpo turistu no visas pasaules. Lauterbrunne nosaukums nozīmē tīrie avoti. Ciematu ieskauj 72 ūdenskritumi, no kuriem slavenākais ir Staubačs, viens no augstākajiem brīvi krītošajiem ūdenskritumiem Eiropā, aptuveni 297 metri. Lauterbrunena ainavas iedvesmoja Tolkienu radīt Rivendellu. Viņa slavenajā grāmatā Gradzenu pavēlnieks. Viņš apmeklēja šo ciematu 1911. gadā un bija sajūsmināts par elfu valstībai līdzīgo skaistumu. Ciemats ir sākuma punkts slavenajām Jungfraujoču dzelzceļam, kas ved uz Eiropas augstāko dzelzceļa staciju 3454 metri virs jūras līmeņa. No turienes var baudīt iespaidīgus skatus uz Aleteču ledāju un apkārtējām Alpu virsotnēm. Iespējams, skatoties uz šiem skaistiem Šveices kalniem, arī jums sagribēsies doties kādā ceļojumā. Tādēļ ceļojuma bode sakot ar 1. aprīli piedāvā tiešos reisus uz Turciju, uz Antālijas kurortiem. Jums ir iespēja izvēlēties sākot no ekonomiskās klases līdz pat ultra-all-inclusive viesnīcām, un ceļojuma bode piedāvā arī jaunumu. Jums ir iespēja rezervēt arī 24. un 25. gadā atvērtas viesnīcas. Salīdzina labākās cenas un rezervē. Ērti un ātri. ceļojumabode.lv. Esam tikuši līdz mūsu numuriņam. Nu, Rodi, slēdz vaļā. Paskatīsimies, kāds ir mūsu numuriņš. Jā, es nesāku. Nu jā, pēc tā numuriņa, kur mēs tagad dzīvojam pēdējās 2 naktas, Ibis budžet, šis ir dzīvoklis, šis nav numuriņš, šis ir tāds apartaments. Pa dzīvokliem nav otrais stāvs. Apsies, ir balkons arī. Ko mēs varam redzēt balkonā? Ja te būtu kaķis uz jumta. Tāds tas ciematiņš kalnos izskatās. Mēs prasīju šeit viesnīcas cilvēkam, kur vispār ir, kad nav migla, nav mākoņi, kur ir kalni? Viņš saka, visur ir kalni, visu apkārt esot kalni. Tēt, kā tu domā, kas te būs? Nu, droši vien, ka tur augšā būs vēl viena istaba. Tā vismaz izskatās. Nu, gults. Opā, 2 pat ir gaismas, tā loks vēl. Kā teica, tikai 1. vai 2. gadu šī viesnīca strādā cauru gadu. Līdz šim šeit strādāja vasarā un ziemā, un pavasaris un rudens viņiem ir bijis brīvs. Bet nu tagad ir 1. gadu, viņi izmēģina, kā ir strādāt visu cauru sezonu. Viņi teica, patreiz ir tikai 10 cilvēki, jo tiešām ārā ir tāds. Ne te īsti var hikingot, jo nav labs laiks, ne te īsti arī var slēpot, jo vēl nav sniegs. Skatieties, ja gribat tikt akvaparkā, ne, bet baseinos bez maksas, tad ir nedaudz jāpastrādā. Ātrāk, aktīvāk. Esam kārtīgi nodzīvojušies pa baseiniem. Tagad esam atnākuši vakariņās. Vakariņās esam izvēlējušies katrs dažādus interesantus ēdienus. Apstīsimies tūlītām, ko mums šeit atnesīs. Šī ir pirmā reize, kad mēs ēdīsim šeit Šveicē restorānā, ja neskaitā Doner kebabu restorānu, kebabu restorānu. Un restorānu 2 reizes ēdām uz kuģa, apakaļceļā vēl 2 reizes uz kuģa, bet nu jā, šī laikam ir tā pirmā reize, kad ēdīsim tā diezgan zolīgi. Lotiņai pat šodien ir kleita uzvilkt. Mēs esam sapucējušies, man arī skatīties, ir jauns kriekliņš uzvilkts. Rodis pat ir muguru iztaisnojis mums šodien. Interesanti, kad uz sienām šeit ir, pirmais augšā ir govju tādas kā gleznas, dažādas govis. Un ir ļoti daudz bildes no seniem laikiem, kur šeit slēpojuši ir. Tie iespējams ir populārākie sportisti, kas ir dzīvojuši vai nu šajā reģionā, vai šajā pilsētiņā, ciematā. Un kaut ko redzēju pat no 30. gadiem bildes bija līdz pat 90. gadu beigām. Un visur uzvārdi klāti un augšā pie lampas atkal ir karājās bildes. Un
un var redzēt, ka tās visas bildes ir sportistu bildes. Varētu uzjautāt, kas mūs te apkalpo, bet viņam tā angļu valodā nav tik perfekti laba. Cezaru salāti man pirmajā ēdienā. Nu, kā var būt tik visti, tik sulīga? Tik garšīgi, es arī pamēģināju. Iedevu Rodim gabalu, viņš ir, kungs, tā ir garšīga. Es neesmu nekad ēdis šo bāzelu pesto. Šodien būs pirmā reize, kad es ēdīšu spageti ar kaut kādu pesto. Ko Lotte saka pa savu? Arī būs labi. Es zinu, ko man vēl jāsaka. Man vienkārši tomātu mērci un vajag daudz bazilu lapas. Man ar atnesa kādu lielopu ar dažiem dārzenīšiem un krokatītēm, bet nu izskatās, ka lielops būs ļoti garšīgs. Sulīga gaļa. Jā, mums vienmēr mājās mēs taisam ābolu kūku. Un tagad redzēsim, kas labāks mūsu paštaisītā ābolu kūka no Latvijas vai nu te ābolu kūka, es nezinu cik eiro, no Šveices. Redzēsim, Lottei gan izskatās tur labi. Tā ābolu kūka tieši tāda paša kā mājās ir, un jūs varat te nākt ēst pa 10 eiro vairāk, vai nu jūs paši varat nopirkt ābolus, miltus un pa 5 eiro uzcept. Bet uzcept pa 5 eiro sanāk 10 reizes lielāk. Jā. Vakara noslēgumā uzspēlējām dažādas galda spēles, un kamēr jaunieši gatavojās uz gulēšanu, es vēl uzspēju uzrakstīt bloga rakstu, ko var lasīt mūsu mājaslapā www.ceļotbezrobežām.lv vai Facebook grupā Ceļot bez robežām. Nākamajā sērijā možamies agri no rīta un migla beidzot ir izklīdusi. Beidzot mēs redzam skaisto panorāmu un sniegotos kalnus. Tie mūs patīkami pārsteigs un brokstojot baudīsim skatus aiz loga. Lai arī līdz ledājiem ar vilcieniņu mēs neuzbrauksim, mēs atrodam vēl kādu burvīgu ciematu un to sasniedzam ar trošu vagoniņu. Bet atgriežoties uz prāmu pa ceļam vēl apskatām Hamburgas miniatūro brīnumzemi. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgas divas lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi isla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielip dažādi baceļi, lai nepielip dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB Brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz otro termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirūdziesmi par prīti. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB Brokastis. Kādēļ mēs izvēlamies Kūlu degvielas uzpildes staciju? Tādēļ, ka šeit abonējot degvielu, katru dienu jums ir mīnus 15 centi katram litram. Iedomājieties? Un vai jūs esat dzirdējuši par kafijas abonementu, kas ir tikai Kūla benzīna tankā? Šī ir speciāli grauzdēta Latvijā kafija, ko var iegādāties tikai Kūlā. Un ja jūs abonējat kafijas abonementu uz mēnesi, jūs varat katru dienu dzert kafiju par ļoti izdevīgu cenu. Un ja jums ir iegaršojusies šī kafija, jūs varat arī šeit nopirkt speciāli grauzdētas Latvijā kafijas pupiņas un taisīt arī šo garšīgo kafiju pie sevis mājās. Un ja jūs pa dienu esat izsalkuši, iebrauciet Kūlā un nogaršojiet garšīgo saļankas zupiņu. Un ja jūs esat ļoti izsalkuši un ar zupiņu jums nepietiek, tad šeit Kūla benzīna tankā ir iespējams
nogaršot un paēst arī brieža gaļas burgerus. Un ir iespējams arī nogaršot speciālos hotdogus ar kulu desiņām, un šīs desiņas ir ražotas Latvijā un iespējams nogaršot tikai kulu benzīna tankos. Un papildus briežu burgerim vai hotdogam jūs varat arī pasūtīt Latvijā audzētus un kulu benzīna tankos gatavotas frī kartupeļus. Vienkārši ceļojums ar automašīnu uz Vāciju pārvērš par lielisku piedzīvojumu, kad jūs izvēlaties Stena Line prāmi līniju Liepāja Travemünde. Maīgas kajītes, gards ēdiens un lieliski atpūta uz prāmi kopā ar saviem tuvajiem šo piedzīvojumu padarīs neaizmirstamu. Ar Stena Line viss ir tuvāk.